Ikrīta drūzma slēpju nomas punktā sameklējot mācībām atbilstošāko slēpju pāri, kam seko neliela iesildīšanās un plānu saskaņošana un kārtējā nodarbība var sākties. Nākamie poļu militāro vienību instruktori mācās Latvijas sporta pedagoģijas akadēmijas profesora Jura Granta un citu Latvijas mācību spēku vadībā. Kā pareizi slēpot, pārvaldīt savu ķermeni un būt veikliem kā distanču tā kalnu slēpojumos. Tieši gaiziņš un ērgļu apkārtne izraudzīti kā atbilstošākie slēpošanas prasmi un iemaņu apgūšanai. Būtībā viņi pilnveido slēpošanas prasmes, ja. Un Polijas augstskola tieši varšo sporta augstskolā vairāk uzmanību pievērš kalnu slēpošanas prasmēm apgūšanai, lai turpmāk šie speciālisti būtu kalnu slēpošanas instruktori, bet studiju programma pietrūkst distanču slēpošanas mācīšanas kursa. Un būtībā šādā veidā mēs palīdzam realizēt šo te ideju. Pasniedzēji slavē Latvijas ziemu, slēpošanas trašu kvalitāti un atzīst, ka dienas ir noslogotas līdz pat nakts melnumam. Lielākā daļa poļu studentu savu nākotni saista ar darbu militārās struktūrās, tāpēc nodarbībās nākas slēpot arī ar ieroča maketu plecā un īpašu uzmanību vērst fiziskajai izturībai. Šajā apkārtnē mēs esam pirmo reizi. Te ir ļoti labi apstākļi treniņiem, jo pie mums Polijā īsta sniega nav bijis jau vismaz pēdējos 2 gadus. Mēs nodarbībām varam brīvi un netraucēt izmantot visu kalnu, kā arī kopā ar latviešu kolēģiem strādāt pie distanču slēpošanas tehnikas apguves. Strādājam daudz, nereti diena beidzas īsi pirms pusnakts, bet domāju, ka nometnes beigās visi būs apmierināti. Grūtākais poļu studentiem šķiet Golgāta nobrauciens. Lai arī daudzi no viņiem atzīst, ka uz slēpēm ir tikai dažas dienas, tas neatbrīvo no ieskaites un pasniedzēju norāžu ievērošanas. Lielākās grūtības sagādāja šis kalns. Trenējamies vien pāris dienu, tāpēc esam nedaudz nobijušies, jo mums tas šķiet ļoti augsts. Taču Latvijas ziemu jaunieši izbauda ne tikai slēpojot. Līdzās jaunu draugu iepazīšanai poļu studenti mosta sagri, bet mundram dienas sākumam izvēlas rīta rosmi sniegā. Visaizraujošākais ir agri celties. Tad mēs dodamies laukā skriet, ātri nometam drēbes un lecam sniegā. Tas patiešām ir jautri. Vai meitenes arī? Jā, meitenes arī. Mēs skatāmies, kā puiši to dara. Tā jautrā un nepiespiestā gaisotnē poļu studenti apgūst nopietnas lietas. Taču abu valstu sporta augstskola mācību spēki jau strādā pie kopējas distanču slēpošanas apmācības programmas izstrādes. Mēs varētu veidot distanču slēpošanas instruktoru programmu kopīgi. Jā, un veidot distanču slēpošanas instruktors, gan Latvijā, gan arī Polijā. Rītdien vēl pirms došanās mājās poļu studenti dosies slēpojumā apkārt alaukstam.